Jā, nu es esmu apsēdusies te pie vectēva rakstāmgalda. Gan neredzēju viņa strādājumu, jo viņš mira 45. Gadā izsūtījumā Sibīrijā. Viņš bija viens no tiem, kas parakstīja memorandu centrālās padomus. Bet šeit vienmēr sēdēja mans tēvs un strādāja pie šajā krēslā, pie šī galda. Tā kā šī ir tāda īpaša vieta, es pat tā mazliet neomalīgi jūtos. Un, nu, ja citiem bērniem bija šūpuļdziesmas, tad man faktiski jāsaka, ka es modos un ļoti bieži arī iemigu pie rakstāmmašīnas klikšķiem. Tas bija tā kā miegdziesmas vietā, un es nevaru teikt, ka tie rakstāmmašīnas klikšķi vienmēr bija iemidzinoši, jo viņi bija tādi nevienādi. Viņi bija ar tādiem rāvieniem, grūdieniem, ar tādiem pārtraukumiem, tad atkal tā aizgāja tas ritms, bet es viņus atceros, jo tā bija tā rīta un vakara mūzika. Jo, jāsaka tā, ka starp paudzēm tās tradīcijas atšķīrās. Mēs runājam par rakstāmmašīnu, ar kuru rakstīja Jūlijs Pētersons, mans vectēvs. Un, kā es saprotu, tad viņš pats rakstīja ar to rakstāmmašīnu. Es te sameklēju atvilknē. Ļoti skaisti tāda viņa esēja, ko viņš veltīja savam tuvam draugam Alfredam Andersonam, kas bija pilsētas galva, kad viņš aizgāja mūžībā. Un es pazīstu šīs rakstāmmašīnas to rakstu, to burtu ritmu. Viņš arī bija tāds ļoti nevienāds un tāds ar tādiem spilgtākiem burtiem, mazāk spilgtiem, un es zinu, ka to viņš pats ir rakstījis ar savu roku šīs vecās rakstāmmašīnas. Un viņš ar šo mašīnu rakstīja arī mūža beigās, kad viņš jau bija zaudējis savu Jūrmalas slaveno māju, un kad vācieši bija ienākuši, viņš kļuva par tiesu izpildītāju. Un tad viņš arī šos darījumu, mazos papīrus un tiesu izpildītāju atskaites un kvītis rakstīja ar to rakstāmmašīnu, ar ko viņš bija rakstījis arī savu darbu manuskriptus pārrakstījis, jo pirmais manuskripts vienmēr bija ar roku, ir tāds klads, kā šī, kurās bija tie manuskripti, un tad nāca pēc tam mašīna raksts. Savukārt Pēters Pētersons, mans tēvs, viņš visu rakstīja ar roku, viņš ļoti reti, kad kaut ko viņš uzsita tādas mazas īsas lietas uz tās vectēva rakstāmmašīnas, vairāk viņam patika to rakstāmmašīnu visiem demonstrēt. Viņam bija ļoti labi, jo viņa darbus pārrakstīja mana mamma Eleonora Nora. Un tā kā viņai tā bija faktiski viņas profesija, viņa strādāja literatūrā un mākslā un karogā, tad faktiski viss, kas pa nakti tapa no rīta, kamēr tēvs ēd brokastis, tika pārrakstīts. Un tad, kad mammai bija jāskrien kaut kas cits vēl papam palīgā jādara, tad pie rakstāmmašīnas sēdos es un pārrakstīju to, kas vēl bija palicis, kas vēl bija darāms. Tā bija tāda neliela vācu, maza, kompakta rakstāmmašīna, pavisam citāda ar to parasto tastatūru un tādu vieglu, gludu piesitienu, un tās raksts bija tāds gludāks. Bet vectēva rakstāmmašīna bija kaut kas tāds, ko es arī atļāvos saviem ciemiņiem parādīt, jo viņi bija īpaši. Tur bija tas sirbulītis ar tiem burtiem, kur tā kā uzbakstīja uz burtu plāksnītis un tad nospieda. Faktiski tur tikai trīs taustiņi. Viņi bija ļoti īpatnēji, tur bija jāpiešaujās. Tēvs bija piešāvies, viņš laikam no bērnības bija rakstījis, viņš rakstīja tīri veikli. Man katreiz bija jāmācās no jauna, man daudz veiklāk gāja ar mammas rakstāmmašīnu, kad es mēģināju kaut ko pati rakstīt. Bet šīs vectēva rakstītās rindas ir, nu, tādas ļoti dzīves, tieši tāpēc, ka es jutu to rakstāmmašīnas ritmu, jutu to rakstāmmašīnas rokrakstu un caur tām viņa rakstītām rindām es tā kā gandrīz dzirdu viņa balsi. Tad, kad es rakstīju savu disertāciju, es biju dzirdējis, mans kolēģis, tāds literatūras profesors Vācijā, man stāstīja, ka viņš bija bijis Amerikā vienā universitātē stažēties, un viņš bija savu doktora disertāciju jau izstrādājis pie datoru, un man fascinēja tas, ka viņš varēja rakstīt un reizē labot, pulēt, pārlikt tekstu vietām, dzēst rakstīt vietā. Nu, tas process, radošais process pārceļas uz datoru. Toreiz rakstāmmašīna bija fināla variants, jo tu viss labojums, tu veici ar roku, tu izstrādāji uz papīru, un paps parasti rakstīja
Runcis rakstīja, viņam bija kādas trīs versijas. Viņam bija pirmais tāds uzmetums, tādā gandrīz nesalasāmā rokrakstā. Tad bija tas otrais, kur viņš jau vēl labojumu un svītrojumu un iestarpinājumu un tā pat veselām apzacēm pārcelt. Un tad tas trešais bija tāds kā tīraks, viņš pats rakstot vairāk kārt to tekstu uzlaboja. Un tad mamma dabūja to tīrakstu, nu es nezinu, vai viņa tur kādu komatu atļāvās kādreiz palabot, viņa parasti jautāja papam, vai tur tā iederētos un tā. Tā kā nu, atšķirs pilnīgi tas veids, kā mēs darbu pie tās rakstāmašīnas. Nu, viņš bija kādreiz tāds, ko varēja darīt arī citi cilvēki. Es zinu, ka ir rakstnieki, kas rakstīja jau savus darbus rakstāmašīnas. Grūti to mūsu ģimenei tā iedomāties, jo mums bija sadalīti tie darbi.